emocijas, kas apkārt, nu tagad visi ir pilnā sastāvā, arī galvenais treneris atbrauc, jebkurā gadījumā es vakar arī ar Artūru Irbi, tad bišķiņ parunāju, kurš ir NHL spēlētāju asociācijas uzdevumā šeit un organizē tos Nacionālās hokeja līgas spēlētāju ģimenes, varētu teikt, viņu atpūtu šeit. Tad viņš teica, ka tāda izlase pēc nu, tik labā sastāva Latvijas vēsturē nav bijis. Faktiski ir trīs labas maiņas un arī ceturtā ir iegūs pieredzi kaut kādā no kontinentālās hokejlīgās kārtas. Tur viss kārtībā, tikai es arī vēlreiz arī atkārtoju, ka es jau es teicu, ka nu, nevajag tikai arī šo komandu kādam iedomāties saukt par Dream Team, jo Dream Team parasti tas gavrīzē tā kā last kādreiz, ne? Ir ļoti laba komanda, kurai ir ļoti daudz, kas iespējams. Oi, patīkām dzirdēt. Skeletonis arī trenējas, ir savos treniņu braucienā salaši viena no labākajiem, bet pilnībā savas kārtas te neatplaiš ties neviens, jo viņa galvenais konkurents, jebkurā gadījumā būs Aleksandrs Treķakovs, un viņš treniņu braucienos spēlē paslēpjas. Martins Dukurs, piemēram, nevienā no līdšanajiem treniņu braucieniem vēl nav skrējis ar pilnu jaudu, meklēs vietas un dažādas citas nianses, bet jebkurā gadījumā nu, viņi jau no jau sezonu sākot bija pilnībā gatavi un par visādiem cīkumiem pat ir padomājuši un jāņem vairāk arī tēvs, te ir klāt, kas var pasakot līdz arī dažādām niansēm, kas tur varētu rasties no sacensību organizatori vai trases apsaimniekotāja puses, tā kā es domāju, ka tur abi divi ir tiešām gatavi lielām lietām, tā es arī gribētu teikt, un tikai mums jātur īkšķi, un tā, ja kādam ir tā nozīmība, ka varēmie spēki vai vēl kaut kas saujā, tad, kad sāksies skeletonu sacensības, tad būs viss kārtībā. Ziniet, žurnālistiem jau ar prognozēm tā riskantāk izteikties. Ka nepierunā. Bet, nu jā, bet es tomēr... Es jau teicu, ka vismaz vienam pārsteigumam Latvijas hokeja izlase noteikti ir gatava, bet var būt arī vairākiem, un mums te ir, nu, patiešām ir vairākas priekšrocības salīdzinot ar visām komandām, varbūt ar Šveici salīdzinoši mazā, bet varbūt pat tieši otrādi vairāk, jo Šveici, piemēram, nācās gatavoties tā īsti nepilnā sastāvā, jo viņiem trešdaļa komandas arī ir no Nacionālās hokeja līgas pārie spēlē Šveicis līgā, līdz ar to tie 10 pieradās tikai nesen, arī viņiem būs zināmas aklimatizācijas problēmas, un tas nu, es domāju, ka arī var atstāt iespēju, ja kurā gadījumā mums tikai divi spēlēti atbraukši no Ziemeļam, arī tas Kristaps Zugļevskis un Dzenis Girgensons, tā kā komanda kopumā ir mērķtiecīgi gatavojušies divu nedēļu garumā, tātad mums nav aklimatizācijas, mums ir sastāvēts sastāvs, mums, piemēram, arī tāda niansa, ka nav jāiestrādā cimdījā nacionāla olimpiskajā spēlēs, visiem jāspēlē jaunos cimdos. Un kā tie ir izteikušies daudz spēlētāji, paiet divas, trīs, četras dienas, kādi trīs, četri treniņi vajadzīgi, lai tajos cimdos tā pa īstam atkaucāt nūju izjust tieši tā, kā vajag. Jo kamēr tas nav atrast, tikmēr arī netiek cimdībā nesanāt. Viss šīs nianses mums ir. Tas jāliek lietā rītā, tas jāliek lietā šovakar pret Šveici, tas būs jāliek lietā pēc divām dienām pret Čekiju un tad vēl arī pret Zviedriju. Nu, hokejistiem treniņos tiešām radīti ļoti labi apstākļi, varbūt vienīgais minus, kā mūs ir teikuši, ka viņi tā reize arī nedabūja patrenēties kaulē, kurā šodien maizēs spēlē. Tā nav tā galvenā arēna, bar šajā arēna, tā viņi sauc, bet šaibā arēna, kas ir nedaudz mazāk, tur būs mūsu jau spēle, tur mūsu jau reizi nav, viņi dažādās citās hallēs iztrenēja, tā kā būšu patrenēties, bet tieši tajā nav trenējušies, taču, nu, tas, nu, gan nav nekāds iemests, jo laukuma izmēri visiem vienādi, un tur, nu, pats jums tas ļoti labi, jo žurnālistiem arī ar katru dienu varētu teikt, ja darba apstākļi uzlabojas, mēs sākam piešauties pie visām lietām, un, protams, bijušajā padomu savienībā zimušam žurnālistam ir daudz vienkāršāk saprast Krieviju un saprast šīs lietas un par daudzām lietām jau nav ko, kā saka, saslamēties, jo nu, tā ir Krievija, to gan paši Krievu šoferi, gan daudz citi viņi tā nomalāt rokas, pasmēs, ne kaut kas, kas, nu jūs taču zināt, nu tā tak ir Krievija, vai ne, viņi jau arī pa paši sēj mazliet smēs. Un ja tu to pieņem kā pa normu, kuru tu jau nevari te neko mainīt,
Nu jau, un lai viņam laba diena iepazīstot ar TV24 lietas. Un, protams, paralēli sakot līdz ar olimpiskajiem notikumiem.